Mēs jūs esam aicinājuši, ka tāpēc, ka, manuprāt, ir ļoti svarīgi tieši 18. novembrī, pirms 18. novembra visiem kopā atcerēties, cik svarīgi, ka mums ir sava valsts un runāt tieši ar jauniem cilvēkiem. Un, manuprāt, tas, ko mēs šodien arī darīsim, ir ne tikai tā teorētiski mums izstāstīsim, mums būs iespēja redzēt arī filmu ar tā laika notikumiem, un būs iespēja arī ar dzīvu atslīdznieku, ar cilvēku, kas balsoja gan par neatkarību, gan 21. augustā pār šo deklarāciju, ar kur tad arī Latvija de facto kļuva par, atkal par neatkarību valsti. Ir sava valsts, un kas tad ir valsts? Valsts tā nav satvērsme, tas nav brīvības piemineklis. Tas pat nav sarkanbalts sarkanais karoks un Dievs svētī Latviju. Valsts ir cilvēki, kas dzīvo mūsu valstī. Ik viens no mums, ik viens, jo ik viens ir svarīgs, un ik viens var panākt to, lai mēs dzīvotu labāk, ik viens var izdarīt pārmaiņas. Un tieši tāpēc 18. novembrī ir svarīgi atcerēties visus tos datumus, kas mums ir svarīgi, lai saprastu un zinātu, ka te ir tā vienīgā vieta, kurā runā latviešu valodā. Te ir vienīgā vieta, kurā dus mūsu senči, un te droši vien ir tā vienīgā vieta, kurā atkal augs bērni, kurā augs jaunas paaudzes, kas atkal runās latviešu valodā. Ko ļauni nedomājot, mēs aizgājām pie brīvības pieminekļa, bet ne pret šo pusi, kas ir pret Daugavu, bet otrā pusē apsēdāmies uz kāpnēm. Kaut ko tur rakstījām, jo toreiz ar brīvības pieminekļu bija trolejbus galpunkts. Nu, jā, ātrāk viņš sabrukt. Un šeit bija daudz cilvēku, tāpēc mēs apsēdāmies tur, jo soliņa nebija un kaut ko pierakstījām. Es atbraucu vakarā mājās pirms eksāmeniem tieši. Tās man saka, ko tu gribēji demonstrēt? Es saku, kur, kā? Šodien sēdē pie brīvības pieminekļa, nedara to. Es saku, kā tu to zini? Es saku, es tev vēlreiz atkārtu. Šī ir tāda iekārta, kur katrs par katru kaut ko zina. Un pēc iespējas ātrāk grib nodot.